Šīs dienas dievkalpojuma tēma ir svaidījums. Kas ir svaidījums? Kas ir svaidījums? Svaidījums ir Dieva spēks, kas iziet no svētā gara. Un kad Jēzus piedzima un izauga un sāka savu kalpošanu, tur ir rakstīts Bībelē tā. Dievs ar svēto garu un spēku svaidījis nācerieti Jēzu, kas gājas apkārt labudarītams un dziedinādams visus vēl nomāktos, jo Dievs bija ar viņu. Rakstīts, Dievs ar svēto garu un spēku svaidījis nācerieti Jēzu. Tātad, ka Jēzus piedzima, viņš piedzima kā cilvēks, mēs zinām. Un savu kalpošanu viņš sāka 30 gadu vecumā. Bija tā? 30 gadu vecumā. Kas tad notika? Viņš sāka savu kalpošanu pēc tam, kad tika kristīts un redzamā veidā uz viņa nolaidās svētais gars. Rakstīts kā balodis. Svētais gars redzamā veidā kā balodis nolaidās uz Jēzu un viņš sāka savu kalpošanu. Un vispirms Jēzus gāja tuksnesī, 40 dienas gavēja tā. Tur un pēc tam viņš sāka kalpot. Viņa slava izpaudās par visu Izraelu un aiz tās robežām. Viņam, kā cilvēkam, es saprotu, bija nepieciešams svētā gara apstiprinājums, svaidījums un pilnveras kalpot. Līdz pat 30 gadu vecumam Jēzus, kamēr vēl nebija saņemts svētā gara kristības un svaidījumu, viņš nekalpoja. Līdz 30 gadu vecumam viņš nekalpoja. Viņš sāk kalpot tikai tad, kad viņš saņēma svētā gara spēku svaidījumu. Kad viņš saņēma šo svaidījumu, šo svēto eļļu. Un Jēzus gāja apkārt, tur rakstīts, labu darīdams un dziedinādams visas vēl nomāktos, jo Dievs bija ar viņu. Kas dziedināja slimos cilvēks? Kas dziedināja? Slimos cilvēks dziedināja Dievišķais Jēzus, nevis cilvēcīgais. Viņš darīja to, ko viņš saņēma no Dieva. Ko viņš darīja? Izdzina vēlmus, dziedināja slimos un saņēma atziņas vārdu. Un to viņš sludināja un stāstīja cilvēkiem. Un uz viņa bija Dieva gars, kā mēs lasījām Bībelē, ka uz viņa bija Dieva gars, kas dziedina, atbrīvo ceļu un svētī. Un Dievs svētais gars dara brīnumus un no turienes, no svētā gara, nāk svaidījums pār cilvēkiem. Saprotam tagad? No svētā gara nāk svaidījums pār cilvēkiem. Lasām Bībeli, Lūks evaņģēlija 4, 18-19. Tā kunga gars ir uz manis, jo viņš man ir svaidījis slunāt prieka vēst nabagiem, pasludināt atsvaidināšanu cietumniekiem, un akliem gaismu satriektos palaist vaļā un pasludināt mūsu kungu žēlastības gadu. Tas bija Jēzus pirmais sprediķis. Tas bija pirmais sprediķis no Jesajas grāmatas 61. Nodaļas, 1. Pāns. Un tas arī rakstīts Lūks evaņģēlijā 4, 18-19. Tā kunga gars ir uz manis, jo viņš mani svaidīs sludināt prieka vēst nabagiem, pasludināt atsvaidināšanu cietumniekiem un akliem gaismu satriektos palaist vaļā un pasludināt mūsu kunga žēlastības gadu. Tāds viņa svētas sprediķis bija. Redziet, viena rakstvieta. Ja es to nolasīju, apsēdās. Tas bija pirmais sprediķis. Viņš iegāja sinagogā un sludināja, ko es tikko lasīju. Tā kunga gars ir uz viņiem, viņš teica. Tas Dieva gars ir uz manis, viņš teica. Jēzum Dievs piešķīra spēku pilnvarus autoritāti darīt Dieva lietas. Kas bija žēlastības gads? Tas bija gads, kad Izraela tautā atdeva zemi. Un tas nozīmē labklājumu. Šajā gadā atlaida visus parādus, lai tautā būtu vienlīdzība. Un šajā žēlastības gadā bija brīvība, dziedināšana, bagātība,
caur tā kunga garu. Un Jēzus kā cilvēks staigāja virs zemes un caur viņu, caur Jēzu darbojās šis svētā gara svaidījums. Svētā gara svaidījums, tas spēks caur viņu darbojas. Jo Jēzus vienlaicīgi bija cilvēks un vienlaicīgi Dievs. Ir cilvēks tāds pats kā tu un arī Dievs. Vienlaicīgi cilvēks un vienlaicīgi Dievs. Mēs šodien arī esam cilvēki, kuri šodien Dievs svaida ar savu garu. Tāpat kā Jēzus, viņš Dievs svaidīja ar svēto garu, tāpat arī mūsu. Dievs svaida ar svēto garu. Kuru cilvēku viņš svaida ar svēto garu? Visus. Ik vienu cilvēku, kas pieņem lēmumu ticēt Jēzum Kristum, kas pieņem lēmumu ticēt Jēzum, kurš mira par mūsu grēkiem, trīs dienas bija kapā, trešā dienā augšā un cēlās, un kas izveido personīgas attiecības ar viņu, uz tā cilvēku nāk svētā gara svaidījums. Kad tu kad veido attiecības ar Dievu, kad tu pavadi laiku ar Dievu, kad tu esi pieņēmis viņu, tad Dievs tev dod svaidījumu, to spēku dod. Svaidījumu. Katram cilvēkam dod. To pašu, ko Jēzum. Jēzus teica, jūs darīsiet tās pašas lietas, ko es, un vēl lielākas, viņš pat teica, jau lielākas. Kad cilvēks iet un dara, kā Dievs saka, tad Dievs darbojas caur viņu. Kad tu ej un dari, un sludini, lūdzi par cilvēku, tad Dievs darbojas caur tevi. Tad Dievs darbojas. Cilvēks nedziedina, pats cilvēks nedziedina, bet Dievs dziedina caur cilvēku. Tāpēc, kad mēs lūdzam, kad mēs uzliekam rokas slimajiem, tad Dievs caur mums darbojas, caur mums, caur cilvēku darbojas. Mēs esam viņa darbinieki. Viņam vajadzīgi mēs, viņam vajadzīgs ķermenis. Jēzus ir debesīs tēvam pie labās rokas, viņam vajadzīgs kāds cilvēks. Jo šobrīd uz zemes ir svētais gars, bet svētais gars ir neredzams. Viņš ir neredzams, viņš ir gars, tāpēc viņš nav redzams. Bet viņš iemājo mūsos, viņš lieto mūsu, viņš darbojas ar mums. Saprotam apmēram. Un tas svaidījums, tas iziet no svētā gara. Tas ar mums darbojas, tas svaidījums. Dievs darbojas ar cilvēku. Un tam ir vajadzīgs svaidījums. Bez svaidījuma nekas nenotiek. 1. Jāņa 2.20 rakstīts, jums ir svaidījums no svētā, un jūs zināt visu. Rakstīts visu. Jūs zināt visu. Visu jūs zināt. Jums ir svaidījums no svētā, no Dieva. Un tālāk 27. Pantā rakstīts, arī jūs svaidījumu saņemat no viņa, un tas paliek jūsos, un jums nevajag, ka kāds jūs mācītu, bet kā viņa svaidījums māca, jums visas lietas, un ir patiesīgs, un nav meli, un kā viņš jūs ir mācījis, tā palieciet viņā. 1. Jāņa 2.27. Kad tu esi pieņēmis Jēzus kā savu kungu un glābēju, tev ir svaidījums. Uz tevi ir svaidījums. Porši? Svaidījums. Tev ir svētais gars, tev ir autoritāte, aiz tevi stāv Dievs, un kad tu runā Dievu vārdu, viņš darbojas caur to. Un svaidījums darbojas tavā dzīvē. Tas ir uz tevis. Tu saki Dievu vārdus, un Dievs savu tiem vārdiem darbojas. Darbojas. Viņš saka, un Dievs spēks iet caur tevi, darbojas caur tevi. Un svaidījums darbojas tavā dzīvē, jo viņš ir uz tevis. Tā kunga gars ir uz tevis. Tā kunga gars ir uz tevis. Otrā korintiešiem 1.21 rakstīts. Bet tas, kas stiprina mūs un jūs Kristu, un kas mūs ir svaidījis, ir Dievs. Mums svaida Dievs. Nevis mācītājs dod svaidījumu, nevis sludinātājs, bet Dievs dod svaidījumu. Dievs. Bet viņš to dod savu mācītāju, savu sludinātāju, savu evaņģēlistu. Nevis to dod kādam cilvēkam svaidījumu, bet pats Dievs dod, bet savu cilvēku.
Un viņš tiem sacīja, Jēzus tiem sacīja, ejiet pa pasauli un pasludiniet evaņģēliju visai radībai. Kas tic, to kristīts, tas tiks izglābts, bet kas netic, tiks pazudināts. Redziet, kas tic, tas tiks izglābts, bet kas netic, tiks pazudināts. Bet šīs zīmes ticīgiem ies līdzi. Manā vārdā tie ļaunus garus izdzīs, jaunā mēlē runās, tie rokām pacels čūskas, un kad tie dzers nāvīgas zāles, tad tās tie nekaitēs. Neveseliem, viņi rokas uzliks, un tie kļūs veseli. Un tas kungs, kad viņš ar tiem bija runājis, ir uzņēmis debesīs un sēž pie Dieva labās rokas. Jēzus, pie Dieva labās rokas. Un tie, viņi tie mācīja, tas esam mēs, kas šodien, un tie izgāja un mācīja visās malās, un tas kungs, Dievs, tas kungs tiem darbā palīdzēja un vārdu apstiprināja ar līdzējošām zīmēm. Viņš pats tik paņems debesīs Jēzus, bet tas kungs deva svēto garu mums un mums palīdzēja Dieva darbā un savu vārdu apstiprināja līdzējušām zīmēm un brīnumiem. Marka evaņģēlijas 6:15-20. Tad, kad tas notika? Kad mācekļi paklausīja Jēzu, Jēzus vārdiem izgāja un darīja. Kad tu ej, dari, tad Dievs virzās ar tevi. Pareizāji virzās un dara brīnumus. Notiek brīnumi. Zini, tu esi dzirdējis, ka ir svaidījums tādiem īpašiem cilvēkiem liels, uz īpašiem cilvēkiem liels svaidījums. Es arī dzirdējis. Jā. Uz Benija Hīna liels svaidījums, Reihard Bonke, Katrīna Kūlmane. Viņa jau Katrīna Kūlmane vairs nav dzīve, bet nu, šeit uz zemes viņa debesīs. Dzīve viņa ir, bet tik debesīs. Bet nu, viņiem ir liels svaidījums šiem cilvēkiem bija un ir. Tā ir īpaši Dieva klātbūtne viņiem. Un kad tajās dievkalpojumās, kur viņi sludināja, kad tu vieji, tu svaidini īpaši sajust. Īpašā veidā sajust. Tā arī. Īstenībā, pareizi tu saki, īstenībā Bībele saka par ikvienu, kas izgāja mācīja tā darbu Dievs apstiprināja ar līdzējušām zīmēm. Katru. Arī tevi. Jā, arī katru. Jo svaidījums nav tikai kādiem īpašiem izredzētiem cilvēkiem. Bet svaidījums ir uz tiem cilvēkiem, kas pilda Jēzus pavēli. Kas sludina evaņģēlī. Ej, sludina evaņģēlī, tev būs svaidījums. Es stāstu cilvēkiem par Jēzu, tev būs svaidījums. Tiem lieliem Dieva kalpiem liels svaidījums. Tev varbūt būs sākumā mazāks, bet vairāk tu sludinās, vairāk tu darbosies, būs lielāks paliks tas svaidījums. Viņiem ir tāpēc tiem cilvēkiem, saprati, kāpēc tiem Katrīnai Kūlmanei un Reihardam Bonkem un Benihim, tāpēc, ka viņi iet un dara. Viņi tādi paši cilvēki kā mēs, viņi vienkārši iet un dara, un tāpēc viņiem ir tas svaidījums vairāk. Jo viņi iet un dara, viņi ir neatlaidīgi, viņi ļoti nodevušies Dievam, Dievs rīkojas, darbojas. Dievs sāk darboties, kad mēs sākam rīkoties. Kamēr mēs neko nedaram, Dievs arī nedarbojas. Nav tā, ka tad Dievs neko. Jūs jūtat citreiz svaidījumu, kad ir Dieva spēku, jūtat kādreiz? Kā prieku? Nu tādu, nu, sajust varat Dieva spēku. Es domāju, ja arī tu nejūti un neredzi savā dzīvē, nu, nejūti citu cilvēku, mums tā nejūti. Tu vienalga tevi jāzina, ka tev svaidījums ir uz tevis. Ja tu sāc darboties, saproti? Dievs saka, tā ir patiesība, kad katram ir svaidījums, katram kristietim ir svaidījums. Vienkārši daži jūt un daži tā nejūt fiziskā veidā, varbūt tas pat, bet svaidījums jebkurā gadījumā ir, ja tu rīkojies. Jo mums ir jāzina trīs lietas, saprot trīs lietas. Jāsaprot un jāzina trīs lietas. Jāsaprot un jāzina, ka tu esi izglābts, ka tavs vārds ierakstīts dzīvības grāmatā uz mūžīgiem laikiem, ka tev nav nekāda pazudināšana. Tu pieder Dievam, tas tev jāzina un jātic tam, un tā arī ir. Un svaidījums,
svaidījuma lielums ir atkarīgs no tava personīgā laikā ar Dievu. Cik tas ir kvalitatīvs, cik bieži tavs laiks ar Dievu. Saprot, tāds arī svaidījums ir. Jo, un, protams, arī, kad tu evaņģelizē un dari visu, tad arī Dievs dod svaidījumu, protams, slūdini, liecini, bet arī svaidījumu lielums daudzkārt ir atkarīgs no tā laika, tādu laika, lūkšanas laika ar Dievu. Un, kad tev ir svaidījums, tu mums jāsaprot, ka Dievs tad ir ar tevi, un tu ej un dari. Kad dabūsi no Dievas svaidījumu, lūdzu, pavadi laiku ar Dievu, un ej un dari. Tad Dievs apliecina šos savu vārdu ar līdzējušiem zīmēm un brīnumiem. Lasām psalms 89, 21. Dievs saka, es esmu atradis un izraucījis Dāvidu par savu kalpu, un ar savu svēto eļu es esmu viņu svaidījis. Dzīt, Dievs svaidīja arī Dāvidu ar spēku. Dievs svaida ar savu svēto eļu. Dievs dod svaidījumu. Jo Dievs saka, kā mēs tikko izlasim, Dievs saka, es viņu esmu izvēlējies, un es esmu viņu svaidījis ar savu svēto eļu, ar savu svēto garu, savu klātbūtni, ar savu varu. Tas ir svētais gars, kas mūs svaida, saprot, svētais gars. Šobrīd svētais gars staigā šeit pa zemi, viņš ir šeit uz zemes. Un viņš cilvēku svaida ar to spēku, ar svaidījumu, ar savu klātbūtni. Un otrs svarīgi saprast mums ir, ka ir cilvēks, katra cilvēka dzīvē var būt cilvēks, kas nes tavā dzīvē svaidījumu. Kurš nes svaidījumu? Svaidījumu dod Dievs, bet ir cilvēki, kas nes to svaidījumu. Saprot, ir cilvēks, kas nes svaidījumu, kāds sludinātais vai kāds mācītais, piemēram, kāds, nu, ko tu esi izvēlējis. Viņš nes to svaidījumu. Un tu to svaidījumu no to cilvēku var paņemt. Viņš var tev nodot. Uz viņu ir svaidījums uz tā cilvēku. Un viņš var nodot to svaidījumu tev. Nodot. Tāpēc ir svarīgi, es domāju, būt draudzē, kur ir no svaidīts, par mācītājs, kur tu zini, ka tu var saņemt šo svaidījumu. Jo ir cilvēki, kas nes šo svaidījumu, tur viņu var saņemt. Mājas grupiņā var saņemt svaidījumu no mājas grupas vadītāja. Jo viss, kas var būt šim vadītājiem, tas var būt arī tev. Ja zini, ka tam cilvēkam, ar ko tu esi kopā, kas ir, piemēram, nu, tava autoritāte, no ko tu mācies, tas viss arī tev var būt. To nodod viņš tālāk. Tāpēc katru svētdienu svarīgi būt draudzē. Un klausīties svaidīts spredīts, un svaidījumu var nodot sludinātājs caur savām rokām, uzliekot rokas, aizlūdzot. Jo Dievs, piemēram, ziniet, ka Dievs svaidīja Dāvidu caur Samuēla rokām. Viņš dabūja svaidījumu Dāvids caur Samuēla rokām bīvēlsēm. Es atceros, ka es biju Ukrainā, jā, Ukrainā, nu, Bībeles koledžā, jā, biju Ukrainā. Un tur bija atbrauc Benijs Hins, tas evaņģēlis, par ko daudz dzirdējuši un daudz runājuši. Un tas apmēram bija pirms 3 gadiem. Tur bija ļoti daudz cilvēku. Sevišķi, ka viņš bija, tad bija ļoti, nu, pilns galīgi viss. Un dievkalpojuma laikā man notika dīvaina sajūta, ka viņš tur uz skatuves bija, ka viņš sludināja. Man bija dīvainas sajūtas, un pēkšņi es nokritu uz grīdas. Es klausījos, es skatos, es uz grīdas. Beigās es skatos, un man palika ļoti labi. Es tāds laimīgs, priecīgs biju. Nokritu vienkārši grīdu, klausījos, kā viņš sludina, vienkārši nokritu. Man viss bija vienalga, kas tur apkārt. Man bija visi labi, man bija, ko tie cilvēki domāja, un man viss vienalga. Un es sapratu, ka tiešām šim cilvēkam ir svaidījums. Un turklāt to varēja sajust.
Un kad tie cilvēki viņam tuvojās, viņi visi krita tur. Jūs redzējušas pa televīziju arī, kad rāda, ka no Dievkalpojums Benihim. Viņam, kad tuvojas, visi cilvēki tur gāzies no kājām nost. Visi, ka viņas krita, visi. Neviens tur nepalika kājās, es nevienu nerezīju, ka palika visi krita. Un cilvēki cēlās augšā no ratiņiem, arī es redzēju viņu Dievkalpojumos no ratiņiem. Un dzīves cilvēki mainījās. Un arī tajā Dievkalpojumā bija dziedināšanas lielas, nu, kad es biju. Un zini, es padomāju par Beni Hilmu, es tā painteresējos par viņu. Un kā viņam tas viss dzīvē ir, un kā viss tas notiek viņa dzīvē, kā tas... Un es sapratu, ka kaut kas ir īpašs šim cilvēkam, kas ir, un es nesapratu, kāpēc viņam tāds īpašs laidījums, kāpēc viņš to darīs, un es painteresējos, kā viņam viss dzīvē noticis. Un es tagad padalīšos ar, par dažām liecībām, par svaidījumu Beni Hinn dzīvē. Jūs gribat paklausīties? Pirmā liecība būs par to, kā viņš, Beni Hinns, pats saņēma svaidījumu. Jūs gribat zināt, kā viņš pats saņēma svaidījumu Beni Hinns? Tad izstāstīšu par viņu. Beni Hinna mamma ļoti gribēja dēlu. Viņa bija grieķiete, pareizticīga, viņa bija dzīvoja Izraēlā. Un pēc tautības viņa bija arābi. Tur pareizticība tik ļoti valdīja, ka Jēzu pat nedrīkstēja pieminēt. Tā bija. Ģimenē pastāvēja arābu kārtība. Un viss, kas, ko vecāki teica, tā tam bija jābūt. Nu, kas tu nebija diskutējams? Vecāki bija ļoti stingri, tu tā ļoti rītīgi kārtība. Un Beni Hinna mamma lūdza Dievu un teica, Dievs, ja tu man dosi dēlu, viņa tā prasīja Dievam, ja tu man dāvāsi dēlu, ja man piedzīmes dēls, es tev viņu atdošu. Viņa teica, es atdošu Dievam to dēlu. Un dēls piedzīm arī viņu. Bet šis dēls tika audzināts pareizticīgo garā. Un Dievu viņu personīgi nepazīst. Viņa ģimene pārcēlās uz Kanādu, un arī skolā, kur viņš mācījās, tur bija lūkšanas grupa. Viņam tā sagadījās, arī skolā, kur viņš mācījās, bija lūkšanas grupa, kristiešu grupa. Un viņi arī aicināja uz lūkšanām. Viņš mācījās skolā, par, nu, skolā mācījās, tā kā mēs ejam skolā, bet arī skolā gadījās, arī klasē, kur viņš mācījās, bija lūkšanas grupa. Un viņi arī aicināja šim lūkšanām. Bet Benis Hinns jau baidījās no vecākiem. Viņš baidījās pieņemt Jēzu. Ja viņš sapēc, ja viņš pieņems Jēzu, viņam vecāki pārmetīs un būs nošķirtīt no ģimenes un būs liels nepatikšanas viņam. Un, bet klases biedri ļoti uzmācās ar viņu un nu, tā visu laiku viņu aicināja. Un beidzot Benis Hinns piekrita. Viņi tur ilgi viņu tur aicināja, kamēr viņš piekrita. Un doties uz šādu sapulcēm, lūkšanas sapulcēm. Un, kad viņš šīs lūkšanas sapulcēs bija Benijs Hinns, nonācis svaidījums tajā sapulcē. Un tas svaidījums bija to cilvēku vidū, jo Bībelē ir rakstīts, ko divi vai trīs sapulcējušies manā vārdā, es esmu viņu vidū Bībelsā. Un Jēzus viņu aizskāra, kad viņš lūkšanas sapulcē, un viņš pieņēma Jēzus par savu glābēju Benijs Hinns. Un viņš tad staigāja kā pa mākoņiem. Tik laimīgs bija, tik priecīgs viņš bija pēc tās dienas. Viņš lidoja kā pa mākoņiem. Viņš bija jaunpiedzimis kristietis. Vecākiem gan viņš neko neteica, vecākiem. Bet viņš apmeklēja pa kluso Dievkalpojumus. Bet, lai viņš to apmeklētu īstenībā, viņam vajadzēja atļaut no tēva. Viņš tā pa kluso drusku apmeklēja, bet atļaut gan viņam vajadzēja. Un vienā reizē tie klasbiedri teica, ka Pitsburgā, pilsēkā Pitsburgā, Kanādā ir tāda pilsēka, Pitsburgā, ziniet Pitsburgā, ka tur sludinās Katrīna Kulmane, tā evaņģēlis Katrīna Kulmane, klasbiedri pateica, ka sludinās. Un viņš arī ļoti gribēja, tad viņš bija dzirdējis, ka Katrīna Kulmane arī ļoti gribēja, bet nu, vecāki, zin, baidījās, ka vecāki uzzinās. Nu.
Viņš ļoti interesē tas. Un tomēr viņš kaut kā tur tika aizbraukt un aizbraukt, tomēr līdz tiem klasbiedriem. Vecāki jau nebija ar mieru, bet, nu, protams, viņš kaut kā izlabījās un aizbrauca. Nu, ar tiem klasbiedriem uz šo dziedināšanas dievkalpojumu, katrins kolonas dievkalpojumu. Un viņš nesaprata, kāpēc tu naktī jāstāv divos naktī jāiet pie durvīm stāvā. Tie klasbiedri saka, divos naktī jāiet pie tās, nu, tās vietas, kur sludinās jāstāv visu nakti pie durvīm. Vienīgi nesaprata, kāpēc jāstāv, ja dievkalpojums tik būs no rīta. Zinās, divos naktī. Un draugi teica, ja tu atnāksi vēlāk, tu jau iekšā tu netiksi. Tu tik daudz cilvēki. Ja tur iekšā netiks, tā bija, un netiks iekšā. Un viņi no divos naktīs sāk stāvēt rītīgs saģēbās, rītīgs siltās drēbēs. Un Dārau teica, un tagad, kad taisīs vaļā tās durvis, ja, no rīta, kad tu būs uz devu, tad meties un skrien iekšā. Ja tu netiks sēdēt, tur būs skrien, ko kājas nes. Viņš jau tur visu nāk nostāvēt, bet šeit, kad taisa durs, tad metis, viņš jau skrien. Un viņš arī tā darīja. Un kad atvērās durs, viņš tā nesās iekšā. Un viņš apsiedās pirmā rindā, Viņam aiz muguras tur cilvēki pūlis un skrēja, viņš tā nesās pirmā rindā apsiedās. Un bija izrādās, ka tas bija rezervēts kalpotājiem, bet tur nevar sēdēt. Un pārējās vietas bija aizņēmis, viņš netika tā pirmā rindā, taču viņam laimējās trešā rindā, viņš tika apsēsties, viņš tur paspēja trešā rindā apsēsties, viņš gribēja pirmā, bet tur bija rezervēts. Un viņš, kad stāstīja šo gadījumu, pats Benis Kins, viņš stāstīja, ka tādī naktī, ka viņš stāvēja pie tām durvīm, viņš saņēma tāds īpašs trīsas, viņš nesaprat, ne jau no augstu, bet tāds īpašs trīsas, viņš nesaprat, kāpēc tas ar viņu tā notika. Un kad viņš arī apsēdās, viņš sapulcē, viņš iekšē visu laiku rīcēja, viņš nesaprat. Jo, un tagad viņš saprat, ka viņš bija iegrēndēts ar viņu svaidījumā. Vēl vienmēr nebija sācīts dievkalpojums, ka tur jau bija Dievs klātbūt un Dieva tūms. Ja domājies, kā tur, aiga, kā tur bija. Tur vēl nebija sācīts, pat dievkalpojums jau bija, jau varēja sajūst Dieva tūms, svaidījumu. Un kad sāk sludināt Katrīnu Kulmanu, viņš pat nedzirdēja, ko viņa sludinīja īsturt. Viņš bija tā iegrēndēts un svaidījumā, ka viņš pat nesaprata un nedzirdēja, ko viņa sludina. Viņš piedzīvoja Dievu gan garīgi, gan emocionāli. Viņš tikai atkārtoja dažas vārdas, ko Katrīnu Kulmanu sludināja. Un viņa jau parīs nebija savstarpēji pazīstama, tas ir pirmo reizi viņš vispār viņas pat redzēja. Viņa arī nekad nebija viņam uzlikusi rokas. Viņš vienkārši bija tajā dievkalpojumā. Un tas svaidījums nonāca uz viņas. Ja domājies, viņš vienkārši aizgājis to dievkalpojumu. Un tas svaidījums nonāca un neatlaida viņu. Un viņš saprata, ka tai Katrīnai Kulmanai tā gan ir sadraudzība ar svēto garu. Tik tos attiecības un spēks. Un viņš saprata, ka viņš arī to grib. Viņš grib to pašu, kas ir Katrīnai Kulmanai. Un šodien mēs Benīgi Hinu uzskatām par Katrīnas Kulmanas svaidījumu pārmantotāju. Viss tas svaidījums, kas bija uz Katrīnas Kulmanas, tagad ir Benijam Hinam. Viņš saņēma dievkalpojumu, aizējot uz to dievkalpojumu. Viņš pat viņus nepazina, viņš pat neuzlik rokas, viņš vienkārši bija. Viņa dievkalpojumu viņš saņēma to svaidījumu, kas uz viņu visu laiku pēc tam. Negribat jūs tādu svaidījumu dabūt tādu kā viņam. Un kad Katrīna Kulmane nomira, kur viņš visur brauca un kalpoja, tur arī notika visādi brīnumi, un mēs jau zinām, un brīnumi un dziedināšanas. Kaut kad viņa ar Katrīnu Kulmane, Benijs Hins nebija nemaz pazīstā īstenībā. Un es saprotu, ka Dievs izmantoja kādu cilvēku, tas Katrīna Kulmane, lai dotu nākamam citam cilvēkam, Benijam Hinam, šo svaidījumu. Bet to svaidījumu dod Dievs.
Jo, bet tā mājā, kur viņš dzīvoja, nu, kur viņš dzīvoja, tur jau viss bija pēc tiem pareizticīgu uzskatiem. Es nesaprotu, kas par pareizticību tur īsti bija, nu, tur es vēl viņu lasīju, un es nesaprotu, kā tas ir, bet viņi pavadīja laiku ar Dievu un lasīja Bībeli, tā mājās, un, bet, nu, viņiem kaut kāds savādāk tur bija, laikam veco derībiņu, vai kā, es nezinu, tikai. Un, kad viņš stāstīja par Jēzu, viņi Jēzu neatzina kaut kā tur. Es nezinu, kādi viņam tur tiem arāviem tur tā ticība, kas tur Dievu, viņi it kā bija ar Dievu, bet viņi, nezinu, viņiem tur bija kaut kas dzelžēju likumu un tādu, es nezinu. Un, un kad viņš stāstīja par Jēzu tur mājās, un, nu, kad šo piedzimu stāstīja par Jēzu, tad jaunākais brālis, viņam bija jaunākais brālis aizskaita pie vecāka un teica, ka Benijs ir sajūtas prātā. Viņi uzzināja, ka viņš stāsts pa Jēzu, viņi domāja, ka viņš viņam nojūdzies viņš. Un viņi veda pie psihiatriem, visādiem ārstiem, domāja, ka viņš aizbrauc jums. Bet viņš viņus ignorēja, vienalga darīja to, ka, ko Dievs viņam teica, un kas, kas viņam bija sirdī. Viņam pat aizliet citiem bērniem stāstīt, par Dievu citiem stāstīt. Un tas ilgu laiku turpinājās, bet Benijs vienalga, Benijs Hints turpināja kalpot Dievam, viņš neklausīja to visu, ko mājās vecāki tur viņam aizliedz, viņš neklausīja, viņš kalpot Dievam. Un cilvēki pamanīja, ka uz viņa svētījums. Viņš to tecinīja Dievkopamā dabūja to svētījumu, cilvēki to pamanīja. Un drīz vien viņam notika pašam pirmais Dievkopojums. Viņam pašam to Benijam Hinnam. Un pirmā draudze viņam bija pirmā kalpošana un pirmais spredis bija arī tenī Toronto pilsēta. Un izrādās, ka tenī pilsētā bija ļoti daudz latviešu. Tenī Toronto kanālē. Latvijā! Tā draudz sastāv ir lielāko ties no latviešiem. Domāju. Un pats interesantākais, ka pirmā dievkalpojumā, ka viņš sudināja, priekšā iznāca, ka viņš aizlūdz priekšā iznāca lieli holandieši, pieci tādi lieli holandieši. Un viņi nezināja, ko teikt, aizvēja acis, un visi tie pieci nokrita uz grīdas. Visi tie garie holandieši gatavi uz grīdas, gulēja uz zemes. Un no tā brīža viņam visi ir aicināja viņu kalpot, viņi redzēja, ka Dievs viņu tā svaidīs ar svēto garu, ka viss tur gāžās. Viņam tā visu laiku ir, viņam tāds svaidījums ir. Paskaties internetā viņa tos dievkalpojums, visu laiku cilvēku tur krīt. Arī līdz šai dienai, nu visu laiku viņam. Un es lasīju tur par viņu. Un 1974. Gadā, iedomājies 1974. Gadā, lūkšanas laikā, kas notika viņam lūkšanas laikā? Viņš redzēja vīziju. Redzēja vīziju, kur gaisā plīvoja degošs cilvēks un plātie muti. Naktī viss turpinājās, viņš sapnī redzēja Elli, viņš redzēja lielu pūlē cilvēkiem, kas citu citu grūstīgdami krita bezdebenī, un kur bija kvēlojoša uguns. Viņš redzēja visu to vīzijā sapnī. Un Dievs Benijam Hinnam teica, kad viņš redzēja to vīziju, teica, Dievs viņam teica, ja tu nesludināsi, šie cilvēki būs uz tavas sirdsapziņas. Un, bet Benijs Hinns saprata, ka viņš nemāk īsti runāt. Viņam bija, ne jau nemāk tā runāt, viņam valoda ļoti raustījās. Viņš, lai sludinātu, viņš nevarēja parunāt, viņam valodas, lai raustījās. Viņam, viņš nav vienīgi stostījās, un cilvēki pat viņu apsmēja. Skolā viņu ir apsmēja. Skolā viņu apsmēja. Viņam bija tāda, nu, kā valoda raustās, ir cilvēki. Problēmas viņa. Bet Dievs teica, ja tu nesludināsi, šie cilvēki būs uz tavu sirdsapziņas. Dievs saka, viņam ir sludināt. Ja Dievs to liek, ja iedara, jādara. Un tad, kad, kā es teicu, kad notika tas pirmais dievkalpojums, Toronto, bija ievietot reklāma avīzē, kad sludinās Benijs Hinns, ievietot reklāma avīzē, un viņš nevarēja iedomāties, ka, ka tenī dievkalpojumā, kad viņš sludinās, viņa vecāka arī atnāks uz to dievkalpojumu. Viņa vecāk jau ļoti, nu, bija pret. Pēkšņi skatās, ienāk tētis un mamma. Un viņš sāk baidīties vēl vairāk.
Viņš sāk bēdīties, ko viņš tā darīt, viņš nevar tā parunāt, tur stosās un nekad. Dievs teica slodiem, bet viņš nevar parunāt. Un viņam kājas palīja, ļenganas palīja. Kājas ļenganas, es uztrauku. Bājās bija no tēva, jo tēvs bija ģimenē kā Dievs. Zin, tur bija ļoti stingri tiem arābiem. Viņam, viņš bija ļoti stingrs. Viņš bija tāds mīlošs, bet ļoti stingrs. Un viņš gribēja pilnīgi atteikties no dēla par to, ka viņš ir, nu, ka viņš ir nodevējis Jēzu un līdzīgi kā musulmaņi viņam. Un tikai tāpēc, ka viņš atradās Kanādā, likums neatļauj viņu nonāvēt. Ja viņš būtu musulmaņi zemē, viņi būtu pat nonāvējuši, ja būtu pat benefīni par to, ka viņš slūdīja. Ai, kad viņš stāvēja aiz kancels, viņš no sākuma pat, nu, baidījās pat muti atvērt. Bet vārdi paši sāk pa lūpām plūst. Un, ziniet, viņš sāk sludināt, un nebija vairs stostīšanās. Un runāja tik skaidri, tik skaisti. Pēkšņi pazuda, viss tā stostīšanās vairs nebija. Sāk sludināt, viss pārgāja, viss stostīšanās. Un cilvēki nāca priekšā visu nožēlot grēkus. Un tajā brīdī vecāki piecēlās un aizgāja prom. Vienkārši viņš sāka tur sludināt, cilvēki piedzīvoja Dievus, tie kolondieši to nokrita uz grīdas, cilvēki pieņēma Jēzu un vecāki aizgāja prom. Un pēc dievkalpam Benijs Hins iekāpa mašīnā un braukāja pa pilsētu, un viņam bija bail doties uz mājām. Doties uz mājām. Bailes bija lielas braukt uz mājām, jo vecāki bija dievkalpojumā, visi redzēja. Viņš braukāja pa nakti pa pilsētu un domāja, divos naktī, varbūt tas jāiet uz mājām, viņš domāja. Vecāki gulēs un tad iedodas uz mājām, tad, kad vecāki gulēs. Viņš divos naktī klusiņām atvēja durvis, bet istabā sēdēja mamma un tētis. Tomēr bija gaismiņas, arī mamma un tētis, un viņa raudāja. Un tētis teica, mēs gribam dabūt to pašu, kas te ir. Un viņš tam ir naktī veid vecāks grēku nožās lūkšanā. Labi, pieņēma Jēzu. Un visi jaunākie brāļi pieņēma Jēzu, visa ģimene. Viss atgriezās pie Dieva, māsa, brāļis, viņam viss atgriezās pie Dieva. Slāvā Tev, Kungs! Un viņš redzēja, ka dēls tā runā, bez tostīšanās dievkalpojumā, ka viņš agrāk nemācīja runāt. Un viņš saprata, ka tas ir Dievs, kas ar viņu. Tēls saprata, ka ar viņu ir Dievs. Un viņš saprata, ka Dievs ir tajā baznīcā, kur sludina Benijs Hins, nevis tajā baznīcā, kur viņi gāja. Un visi sāk iet uz to baznīcu, kur Benijs Hins sludināja, viss vecāka. Un viss pieņēma Jēzu, vairs negāja tur, kur agri. Viņš saprata, ka Dievs ir tur, kur viņi gāja, nevis tajā pareizticīgo baznīcā, bet tur, kur viņi gāja. Visi vecāka un viņi visi ģimene atgriezās pie Dieva, pieņēma Jēzu un visi ģimene tika glābti. Halleluja! Un kas to var, kas to izdarīja, kas to izdarīja, aprakstīt par vienā vārdā, kas to izdarīja? Svaidījums, Dieva spēks, kad nonāk svaidījums, tad tā vecāks viņas ir, ai, tā mamma pieņems Jēzu, kad nonāk uz viņas svaidījums, kad Dievs aizskars viņas, ziniet, kad Dievs aizskars, tad salūst visu cietākās sirdis. Cilvēks, viņš neticīgākais cilvēks, būs par ticīgo. Viņi bija ārābi, viņi vispār pretinieki tam visam. Un nāk tieši tāpēc un raudā, un pieņēma Jēzus, vecāku, visu ģimeni. Mums liekas, ka ir cilvēki, kas mums nav glābt iespējams. Ir tā, ka liekas, ka ir cilvēki, kas nav iespējams. Bet atceries svaidījumu, atceries, ka tev būs svaidījums, tāds kā Benijam Hinam, tad visa tava ģimene tiks izglābta. Visi izšķir svaidījums. Visi izšķir svaidījums. Svaidījums ir tik stiprs, ka viņš ir cietākos cietokšņus sagrauja. Sērskābe. Jo Bībeles, ko Bībeles saka? Ne ar spēku, ne ar varu, bet ar manu garu, saka tas Kungs.
Dievs saka, ne ar spēku, ne ar varu kaut ko tu panāk, bet ar manu garu. Ar manu garu, ar Dievu garu, svētais gars, ka nāks, aizskārs uz cilvēks. Būs tā kā Katrīns Kulmans, Dievkalpojums, stāvēs divos naktī. Divos naktī, lai tik tiekšā. Un kāds cits notikums, ko es gribu tālāk pasakot, kas notika, kad viņa tēvs nomira? Es izstāstu, viņš bērēs, kas notika. Gribat zināt, kas tam viņš bērēs notika, ja tēvs nomira? Jā. Jo viņa tēvs nomira ātri diezgan, jo, nu, kaut gan viņš jau kļuva par kristieti, bet viņš bija sabojies veselību, jo viņš daudz smēķēja, pirms tam daudz smēķēja un saslima ar plaušu vēzi. Nu, nu, sekas ir visām nepareizē rīcībām sekas. Un pienāca bērs. Māma jau bija kļuvusi par kristieti, bet pareizi tie rādi, kas nebija vēl viņa ģimene, nu tie, kas atbrauc un citri, tie vēl bija tie pareizticīgi, nu, kas tie rādi pareizi. Bet, un tika nolēmts, ka tās bēres notiks pareizticīgo baznīcā, bet runās Benijs Hinds, runās Benijs Hinds. Un māma to pateica popam, viņa kā pareizticīgo popam. Viņš bija pret, protams, viņš bija pret, bet mamma teica, nē, mans dēls runās. Viņš tāda vēlēšanās, tā ir vēlēšanās arī, viņš zina, ka tā ir un viņas vēlēšanās. Tas pops jau bija pret. Un šī B laikā notika interesants notikums, B laikā, tāpēc es jums to stāstīt gribu. Kas tur notika? Kāds no B kalpa? Nu, bēru kalpotājiem, nu, kas tur visu tiek apkalpa, ja, pamanīja, ka Benija Hina tēvam nav kaklasājiet. Nu, tur ir, kad atbrauga nav kaklasājiet. Un, kad viņi teica, ka tā ir vajadzīga. Nu, kā, kas tika pēc, viņi teica, ka vajadzīga kaklasājiet. Un Benijas Hina atdeva savu kaklasājiet, lai to uzliek tēvam. Kad laid viņu iekšā tam bedrē, tur laid iekšā, tu zāji, viņš noņēma savu kaklasājiet un uzlikt ēvam. Un Benijs pats jūta, ka viņa žnaudz kaklā, ka viņš to izdarīja, un dzirdēja balsi tādu, kas teica, šī gada laikā es tevi nogalināšu, tā balsi teica. Benija Hina? Jā, tāds balsi. Viņš atdeva savu kaklasājiet, un pēc tam, ka viņš laid iekšā, tur viņam tāda iekšā balsi teica, ka šī gada laikā viņi nogalinās tā balstīt. Un Benijs uzreiz teica pretī, nenogalinās viss, viņš teica, nenogalinās viss. Un svētais gars apliecināja, ka šādi plāni neizdosies. Jo viņi bija svētais gars, viņš svētais gars uz viņu runāja, ka tādi plāni neizdosies. Un tāpēc mums ir svarīgi šādos gadījumos apliecināt to, kas ir rakstīts Dieva vārdā. Nevis ticēt tam, ko tev saka jaunie gari, ko saka vēlns tev uz balstīts šuks, bet ticiet, ko saka Dieva vārds. To saka Dieva vārds, ka tu sludināsi un tā kunga vārda, un Dievs būs ar tevi, un nekas tev tāds nenotiks. Un turpinājās bēris, un tur bija apmēram 300 pareizticīgo. Un Benijs Hinds iznāca priekšā, lai sāktu runa, un un tas pops šausmās skatījās, kas tagad notiks šausmās skatījās. Un zin, Benijs Hinds piegāja pie zārka, klauvēja par to un teica. Viņš piegāja pie zārka, par klauvēja, un zin, viņš teica. Ko es domāju, ko viņš teica? Lācer nāc ārā? Nē, mans tēvs nav šeit. Viņš ir debesīs. Viņš tā uzsit par zārku. Zinat, mans tēvs tur nav. Viņš ir debesīs. Viņš sludināja evaņģēliju, turpat. Es, ka biju bērēs, es arī biju bērēs, nu, aiz zinu. Es arī tāpat tās teicu, tad cilvēka glabājas, tad, ka viņš tur nav. Tur vienkārši tas apaugs, tad tas mērķels, kur viņš dzīvo, viņš jau nav tur tas cilvēks. Viņš ir debesis. Viņš sludināja evaņģēliju un aicināja pieņemt Jēzu, tur tenis bērēs. Un vairāk radinieki iznāca priekšā un kļuva par kristiešiem tur. Un tā tēva apbērē. Viņš tur sludināja evaņģēliju. Tur pat tās bērēs pieņem Jēzu.
Un kas notika pēc tam? Pēc kāda laika viņš devās no Nāpoles uz Orlando sešvietīgā lidmašīnā. Tur ļoti liela augstumā tā lidmašīna lidoja ļoti lielu augstumu. Un lidmašīnai beidzās degviela. Un lidmašīnai bija vajadzīgi piespied nosēšanās. Tas, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka lidmašīna krita, tā lidmašīna no tāda milzīga augstuma. Vajadzīgi. Beidzās degviela, tas nozīmē, būtībā nozīmē, ka krišana. Un cilvēki šajos sēdeklos viss bija sastinguši. Un Bennijs Kins atcerējies par to kaklsvēru. Un to svārus, ko dzirdēja, ka viņš tiks nogalināts gadu laikā. Un Bennijs Kins atcerējās arī otrus vārus, ko teica Dievs un skaļi iesaucās tur lidmašīnā. Viss ir kārtībā. Nekas mums nenotiks. Viss jau krīt lidmašīnu, viņš atcerēja, ko Dievs viņam teica. Un lidmašīna nokrita, motors izkrita, riteņi. Tur palika karājoties kokos, tur viss, un Bennijs mierīgi izgāja par to lidmašīnas durvīm ārā, izgāja ārā, bez nevienas skrambiņas. Viņam bija liels šoks, viss tur skrēja apkārt, meklēja palīdzību, zin. Un Bennijs Hints arī atcerējās, ka tur vēl ir cilvēki, atcerējās, ka viņam ir sieva tur ir, viņš izvēl kārā sievu. Viņai bija salauzt savas kājas, rokas bija salauzt. Bet Benijam Hirnam nebija neviens skrambiņas. Pārējiem tur bija traumas, viņam nebija pat skrambiņas. Bet skrambiņas. Taču visi cilvēki bija dzīvi. Lai viņam bija traumas, bet visi bija dzīvi. Tas nozīmē, nenogalināsi visi. Jo uz manis ir svaidījums. Kad tu uz tevis ir svaidījums, tev nevar nogalināt neviens. Pat avārijā lidmašīnas tev nekas notik. Tas ir svētāk ar uzdevums, ka Dievs ir ar tevi, viņš tev sargās. Tu teici par eņģeļiem, tev eņģeļi sargās, Dievs tev sargās. Jēzus asinis būs par tevi. Nekas tev nenotiks. Svaidījums uz tevis, un nekas tev nenotiks. Lidmašīna nogāzīsies un tu būs vesel. Svaidījums ir tas, kas tev sargā. Svaidījums. Viņš darbojas pie tevis. Un kad viņš sāka savu kalpošanu tālāk, es drīz beigšu, kad Benija kalpošana paplašinājās, Benija Hins kalpošana paplašinājās, viņam vajadzēja telpas lielākas, zemi vajadzēja zemi. Zin kā, baznīca uzcelt, viņam vajadzēja. Viņš meklēja zemi. Un viņš atrada piemērotu zemi, kur varat uzcelt to baznīcu. Viņš uzmeklēja saimnieci. Un kam tā zīme, lai nopirštu. Un tā saimnieks tic, ka pircējs ir atrasts. Kad viņi nepārdos viņam to zīmi. Bet Benijs aizgāja pie šīs saimnieks un teica, man ir Dievs teicis, ka šī zeme būs mūsu. Viņš saka, tas pircējs ir atrasts citam cilvēkam. Nē, viņš teica, šī zeme, Dievs teica, ka tā būs mūsu. Bet saimnieks bija ļoti pret un teica, ka nedabūs šo zemi, ka pircējs ir atrasts. Un tad viņš atkal gāja pie tās saimnieces vairākas reizes, viņš gāja. Un viņš laik teica, Dievs teica, ka šī zeme būs mūsu. Viņš laik viņai saka. Un tik viņa ilgi, viņš tur neatlaidīja gāja un stāstīja viņam tā uzmācīgi gāja visu laiku. Un beigās tas sieviete atbildēja labi. Es pārdošu jums, pārdošu jums. Un jo viņa teica, es atzīstos, kad mans vīrs nomir, viņa teica, viņa pēdējā vēlēšanās bija, lai šīs zemes uzceļ draudz. Tas vīrs tā grib. Un tas ir svaidījums. Atkal, kas to viss izdarīja svaidījums, pārliecināja to sievieti. Pareiz arī kāda domā, svaidījums. Un vēl viens tāds pēdējā liecība, ko es gribu izstāstīt, pēdējā liecība par Benija Hinta. Interesantā bišķi. Draugi, jā, Benija Hina draugi, pēc kāda dievkalpojuma aicināja Benija Hina atmeklēt no kāda slimnieka slimnīcā. Beidzās dievkalpojums, draugi pienāca klāt, viņa teica, Benija, mums jābrauc uz slimnīcu, tur viens slimnieks, ko vajag apmeklēt. Viņš jau noguris, zin, beidz sludināt noguris, zin kā. Ārā vēl bija kars, vasara, noguris.
gribējās mājās, zini. Viņam ar slimie pat neinteresē, zini, kā nomurs, kad tur beidzas divi, kur tu vēl jābrauc uz slimnīcu, un tur, zini, draugi. Bet draugi viņi pierunāja tur doties, pierunāja doties. Viņš tādā, viņš tā domā, ātri ieš, aizlūkš un ieš projām. Šie raudzīja cilvēka, kurš bija vienās trubiņās, tur, viņas tur trubiņas salikt, zini. Viņš pat nespēja pakusināt ar cilvēku galvu. Viņš bija galīgi tur, es nezinu, kas viņam bija pa vainu. Viņš aizlūdz par cilvēku un tā draugu klātbūtnē tur un aizmirst par to notika un devās prom. Vienkārši devās prom un aizmirst arī pēc tam par to notiku. Bet pēc dažām nedēļām, ja, ielkalpojumu ierodas tas cilvēks. Ar sievu pilnīgi dziedināts un sacīja, tiklīdz Benijs Hins bija ienācis tādī palātā, kur viņš kļuva pilnīgi vesels. Tikai ienāca, viņš vēl nesāk lūgt, viņš jau jūt, ka viņš ir pilnīgi vesels. Un izrādījās, ka tas cilvēks, pa ko viņš aizlūdza tādī palātā, bija liels biznesmenis. Liels biznesmenis. Un pēc tam viņš bija vislielākais sponsors viņa draudze. Un viņš piedalījās viss jaunās tās ēkas celtniecībā. Viņš atbija no visu tur samaksāt un visiem darbiem. Tas, ko viņš... Ja domās, kā Dievs izdarīja, viņš pēc dievkalpuma aizved Benihinu uz slimnīcu. Tur kaut kāds cilvēks svešs gulē. Viņš vienkārši aizlūdz, nezinu, kaut kāds svešs trubiņus tur salīdz. Aizmirst, ka tas cilvēks tad dziedināts, pēc tam viņš atnāk uz dievkalpojumu, izrādās, ka viņš ir ļoti bagāts biznesmenis un viss atmaksā pēc tam visu kalpu, viss tur tas sponsorē, viss tur tas izdevums, viss tur draudz celtniecībā. Redzi, kā Dievs dara? Un kas to izdarīt svaidījums? Svaidījums. Tas bija svaidījums, kas bija uz Benihina. Un kad tev ir, uz tevi būs svaidījums, tas pats viss notiks, ka uz manīm būs tas pats. Vajag svaidījums, satiet, no svētēgā. Prasam svaidījumu, vajag svaidījumu. Bet uz katru ir svaidījums. Tikai varbūt uz tevi šitāds maziņš svaidījums, a būs, vajag šitāds liels. Mums ir katram, kaut to ir drusciņ, jau katram mums ir, bet mums vajag liels svaidījums. Tā kā Dreikardam Bonke, tā kā Benjamīna, Katrīna un Kulmena, bet tādu var dabūt. Es pateikšu, kā viņu var dabūt beigās, kā var dabūt, a, nu, iespējams, kā var dabūt. To jau nedara cilvēks, to dara Dievs, bet Dievs dod to svaidījumu. Un ja tu darīsi to, ko grib Dievs, tad viņš tev arī dos to svaidījumu. Tas ir Dieva kompetencija. Viņš skatās, kam dod to svaidījumu. Viņš izvēlas tos cilvēkus. Viņš tev var dot to svaidījumu, var nedot. Dievs, viņš tev var svaidīt. Tas kungu gars ir uz manis, viņš tev dod to svaidījumu. Bet... Kā tu pildīsi Dievu gribu, tāds tev būs svaidījums. Cik lielā mērā, kā tu iepriecināsi Dievu, kā tu kalposi Dievam, visu, ko tu darīsi Dievam par godu, Dievam, tādā mērā arī būs uz tevi tas svaidījums. Kādā mērā tu pavadīsi laiku ar Dievu, divvientulībā, kad tu lūkšanas laikā, kā tu pavadīsi, cik ilgi, kā. Dievs jau redz. Atceries. Ne jau cilvēks tev svaida, bet Dievs. Dievs izvēlas, kā kuram dot kādu svaidu. Grib lielu svaidību, vai tā drusīgi? Grib arī lielu. Jā. Jā. 1. Jāņa 2.20. Jums ir svaidījums no svētā, un jūs zināt visu. Ziniet, ka cilvēkiem ir svaidījums, viņš zina visu. Viņš zina nākamās lietas. Viņš visko zina. Viņš zina, kā tur ar finansēm rīkoties. Viņš zina daudzās dzīves jomās, viņš visu, ko zina, to, ko cits cilvēks nemaz nezina. Nav laika, ka tu daudz ko zini. Uz priekšā Dievs. Tas ir pierādījies. Jā, pierādījies. Tas ir svaidījums, kas tev māc. Un kā lai saglabātu šo svaidījumu, kad Dievs dod? Mums arī jāsaprot, ja Dievs tev dod to svaidījumu, kā lai viņu saglabātu? Kā lai saglabātu svaidījumu? Es saprotu, ka... Pirmkārt, jābūt katram klusais laiks ar Dievu. Nu, laiks ar Dievu. Amen. Divvientulībā. Var mežā iet staigāt, sarunāties ar Dievu. Var kaut kur pavadīt. Ai, jau daudz lūdzu Dievu. Klusais laiks ar Dievu. Lai būtu saglabāt svaidījumu vajadzīgs. Un otrais, kas ir vajadzīgs. Regulārs draudzes apmeklējums. Regulārs. Nevis tā. Atnāk, neatnāk. Regulārs.
Jo zini, kas ir? Jo draudze ir Kristus miesa. Tu nevari būt kristiets, ja tu neesi Kristus miesā. Kristus ir galva un draudze ir miesa. Tu esi locītas. Un ja tu neesi draudzēs svētdienas, tu neesi Kristus miesā. Un tev svētdienas nebūs. Svētdienas ir tad, kad cilvēks nāk uz draudze. Pareizai, nā tā. Un trešais ir nepieciešams cilvēkam kāds garīgs vadītājs, kuru tu vari pieņemt. Kur tu klausies, kas tev uzrunā, ko tu vari pieņemt, kas ar tevi parunājas, padraucējas, kas tev kaut ko pasaka, ko tu nesaprot, nevajadzīgs tāds garīgs vadītājs. Man, piemēram, viens sieviete ir garīgi vadītāji, tas tā ir, sieviete tā ir. Varbūt citam liekas īpatnē, bet nu tā ir. Viņa man pa divām nedēļām reizes zvana ceturtdienās. Zvana, runā stundu man, visko izpešņā man, pasako es. Zinu, ko nezinu, pamācu kaut ko. Kurš? Tāda garība vadītāja. Aigi zinu, pareizi. Viņi daudz jaunāk pa manīm, daudz jaunāk. Bet tas nekas, varbūt jauns tev arī nav garīgs vadītājs. Nevajag jau būt uzreiz kaut kāds opīts vai kaut kāds vecāks cilvēks. Varbūt tad tev ir jaunāks arī. Dievs dažādi lietots cilvēks, arī jaunas, arī vecāks cilvēks. Un trešais, lai būtu, ceturtais, lai būtu svētības vajadzīgi, es domāju, evangelizācija, cilvēku glābšana. Jo Bībele saka, bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums un būsiet mani liecinīgi. Kā Jeruzalemē, tā visā Jūdejā un Samārijā un līdz pasaules pašam galam. Jūs dabūsiet spēku svaidījumu, kad jūs liecināsiet, kad jūs stāstīsiet, kad jūs evangelizēsiet. Ja tu to nedarīsi, tad arī svaidījums nebūs. Vai kā evaģēlija? Jums ir svaidījums no svētā un jūs zināt visu. Un arī jūs svētdienu saņemat no viņa, un tas paliek jūsos. Un jums nevajag, ka kāds jūs mācītu, bet kā viņa svētdienas mācī jums visas lietas un ir patiesīgs un nav meli. Un kā viņš ir jūs mācījis, tā palieciet viņā. 1. Jāņa 2.27. Svētdienas tev mācīt. Svētdienas tev var mācīt savu cilvēku. Viņš var runāt savu cilvēku. Viņš var, Dievs var pats tev runāt savu Bībeli, kad tu lasi viņš tā. Atklāties runāt. Nav tā, ka tu lasi Bībeli, ka visu, ko uzzini un zini un saprot. Redz, sarunā ar Dievu. Varbūt savu cilvēku, klausoties sprediķus. Viss dažādi. Svaidījums māca. Visas lietas. Un viņš ir patiesis un nav meli. Un kā viņš jūs ir mācījis, tie palieciet viņā. Forši? Tas bija viss, ko es šodien gribēju pastāstīt. Noderēja kaut kas? Jā, es tīk aizējoši. Man likās šis stāsts.